Мы знаем, вы слушаете. Радио Болткома. Да, добрый день, уважаемые радиослушатели. Продолжаем работу в прямом эфире. И сейчас у нас, как мы уже анонсировали, доцент высшей школы Туриба, продекан, так можно, кафедры коммуникации, наверное, так, коммуникационных наук, Яна Бункус. Добрый день, лабден. Я, ну вот, варбут саксе маршо ялтам тагат винш клюа льоти актуаус ун потом ска популаус виси. Šo apspiež vispār valdības komunikācija, ja? Kā valdība šajos laikos, pandēmijas laikā, runā ar sabiedrību, bet, nu, nu, man liekas, ka vispār kaut kāds, nu, varbūt besrība, ja? Jo tu vienalga kaut ko, ko tu pasaki, vienalga, ja iet runa par vakcināciju, ir cilvēki, kas tu nepieņem, tā saucami antivakseri, vienalga viņi būs pret, vienalga viņi izies ielas un it kā, neko nevar izdarīt, bet, nu, jūsuprāt, varbūt var kaut kā mainīt šo komunikācijas stilu, komunikācijas veidu? Jā, labdien! Tā būtība, varbūt šobrīd tas sliktākais, kas ir noticis, nav jau tie valdības lēmumi. Mēs pasauli, visa pasaule dzīvo tajā situācijā pirmo reizi, un neviens jau īsti nezināja, kā pareizi darīt. Un tāpēc varbūt bija brīžiem lēmumi, kas varbūt tika pieņemti, pēc tam grozīt, daži pavisam atcelt un tā tālāk un tā tālāk. Tas, kas ir šobrīd izveidojies, man liekas, ir tas kritiskākais, zemākais punkts, bet arī tas nav tikai Latvijā, ka cilvēki vairs neklausās. Viņi ir piekusuši, viņi ir noguruši, viņiem ir izveidojies savs viedoklis un viņi vairs vienkārši netver šo informāciju. Un tas ir laikam tas sliktākais, kas var notikt krīzes situācijā, un vispār krīzes komunikācijā, krīzes pārvaldībā, risku pārvaldībā, ka tava mērķa auditorija vairs tevī neklausās. Nav jau, protams, tā, ka visi neklausās. Tas sliktākais, kas vēl ir izveidojies, ka šo situāciju ļoti izmanto neformālie līderi, ieskaitot Saeimas deputāti, kas manā skatījumā vispār ir traģiski, jo tiek manipulēts ar cilvēku prātiem, apziņu, domām, viedokļiem un tā tālāk, un manuprāt, tā ir tāda, nu, bezatbildība pret cilvēci kā tādu. Un tā, tas ir slikti. Tas ir viens otrs... jau par sekam neatbild. Tā... Jā, pieņemsim, ja cilvēki, kas, nu, ieklausas Saeimas deputātu viedokli un pieņemsim nevakcinējas, mēs, protams, dod Dievs viņam veselību, bet ja kas notieksies, nu, pieņemsim rudeni tagad, ja visi draudz ar trešu vilni, nu, tad kurš būs atbildīgs par visu šo. Jā. Tāpēc es arī pieminēju, jā, ka manuprāt, tas varbūt skan ļoti skaļi un kategoriski, bet tas ir vēršanās par cilvēci, bet tas arī nav vienīgais piemērs. Paskatīties piemērs par šiem naudas izkrāpšanām. Jā, tagad, nu, pat bija ziņa par cik ir pēdējā laikā izkrāpt atkal telefoniski šie līdzekļi un tā tālāk. Un trešais aspekts ir, ar ko šī pasaule atšķirās no tās, kas bija varbūt kaut kādi 25-30 gadi atpakaļ, ka šodien, lai publicētu kaut kādu viedokli vai uzskatus, nav jāpierāda, ka tā ir taisnība. Un to šobrīd izmanto gan šie neformālie līderi, gan politiķi, gan vēl citas grupas, arī iedzīvotāji paši. Jo mēs atceramies kādas 30 gadus atpakaļ, nekas jau pasaulē nebija savādāk. Bija tieši tie paši cilvēki, tieši tā pati pasaule, tikai komunikācijas iespējas bija daudz šaurāks. Vienīgais veids, kā uzzināt kaut ko jaunu, bija masa informācijas līdzekļi, tātad vai nu televīzija, vai nu radio, vai nu drukātie mēdī. Tagad internets, jā, visam tam iespēja. Tieši tā. Jā. Arī tad cilvēki runāja, arī tad cilvēki baumoja, arī tad bija puspatiesības un arī tad mēģināja manipulēt ar cilvēku prātiem, protams, bet tas neizdevās tik lielos apmēros un tik jaudīgi, tāpēc, ka nu, tas notika vairāk lokāli un tur vajadzēja pārliecināt vienam otru, ja, sarunās un tā tālāk. Šodien viss notiek tāpat, bet viss notiek internetā. Tas lielākais un ļoti ātri. Un ļoti ātri, jā. Kas ir gan labi, gan slikti. Jā, jo ātri, labā ziņa ir tāda, ka tā informācija ātri pazūd internetu vienkārši visā tajā mākonī, un līdz ar to kaut kādas puspatiesības ātri uznāk un ātri pazūd. Slikti, tāpēc, ka tā, šobrīd arī tā lielākā problēma tāda, ka tas internets ir
pārbāsts, ir pēdējā pusotra gada laikā par 90% pieaudzis interneta lietošanas apjoms. Tātad par 90% vairāk cilvēku dzīvo internetā. Un tas lielākais izaicinājums šodien ir noķert to uzmanību tajā internetā. Jo neko jau mēs savādāk nevaram arī šajos apstākļos darīt arī no valdības puses, kā vienkārši komunicēt ar datiem, skaitļiem, faktiem. Tikai jautājums ir, vai mēs mākam noķert to auditoriju, nu tā kā mēs komunikācijas cilvēki citreiz šobrīd tajā kišmiš, kas notiek internetā. Ja? Un it sevišķi vēl tajā pie tā nosacījuma, ka tiešām strādā algoritmi, un mēs katrs dzīvojam tajā savā burbuli, un līdz ar to tā oficiālā informācija, kas tur nonāk, viņa līdz kaut kādai daļai cilvēku vispār nenonāk. Ja? Neviens nevar arī pateikt, cik ilgi šis būs viss, un arī krīzes komunikācijā, lai cik krīzes komunikācija ir tāda struktūrēta un zināma, kas ir jādara krīzes situācijās, kā jākomunicē, neviens nevienā grāmatā nekad dzīvē un arī profesionāls pēc prakses nepateiks, cik ilgi tas notiks. Bet nav tad iespēja, ka nu, valdība, ja tie, kas plāno šis agitācijas kampaņas, nu, par to vakcināciju, ka viņi visu laiku, nu, dusi nokavē, nu, pieņemsim, kad viņi sāka tos rādīt tos klipus ar tiem aktīriem, muzikantiem un tā tālāk, nu, man liekas, ka tas bija nokavējami, jo tagad jau jārunā profesionālam, nu, pieņemsim, tiem virusologiem, infektologiem un tā tālāk, jo, nu, cilvēki jau skatās uz to mūziku, nu, labi, viņš nolama, teiksim, ka viņš ies un vakcinēsies, tas ļoti labi, bet, nu, cilvēki jau sāka, nu, labi, nu, tu esi muzikants, nu, labi, tu dzied, jā, ja, muzicē, bet, nu, par medicīnu, lai mums stāsta mediki, jā, tas man neko nedod, ka viņš nolama vakcinēties, jā, un šajā jautājumā viņš nav autoritāte. Nav tāda iespēja, ka nu, dusi nokavē. To vajadzēja darīt ātrāk, varbūt vēl ātrāk. Varbūt, jā, es varu piekrist, bet atkal jāatgriež pie tā, ko es sākumā teicu, ka, nu, principā, pasauli vispār ir pirmo reizi šādā situācijā, un tad, kad var būt, kaut kad nedod Dievs, būs kaut kāds cits vīrus vai līdzīga situācija krīze visā pasaulē, tad jau visi būs mazliet advancētāk un sapratīs, kā to darīt, un varbūt būs kaut kāds epizodes, kurām nepievērst uzmanību, bet uzreiz zinās, kam pievērst un ar ko komunicēt. Tas, kas ir vispār mūsdienu straujā pasaulē raksturīgi, ka, ja agrāk mēs noteicām komunikācijas profesionāļu, pieņemsim, noteica komunikācijas stilu, virzienus, kā tas būs, tad šobrīd ir otrādi. Pasaule nosaka to komunikācijas jaudu, apjoms un tā tālāk, un mēs nākam līdz komunikātori ar tiem risinājumiem, kā uzrunāt tās auditorijas. Ja? Šobrīd ir tā, ka no sākuma ir produkts, un tad nāk nu, tā kā, ja, pakalpojums un tā tālāk. Kas ir varbūt vēl tāds mīnus, tajā valdības komunikācijā ir jāsaprot, ka nu, nav tas vieglas posmas arī viņiem, bet tas sliktākais jau ir ne jau tie varbūt lēmumi šādi vai tādi, vai kad viņi nāk, bet tas, ko sabiedrība redzēja, ka valdība savā starpā sāk šķelties. Un krīzes brīdī sabiedrība noteikti gaida, jebkura sabiedrība lielāka, plašāka, mazāka mērķa autori. Vienotība, jā. Vienotība līderi, uz kuru tiekties, kurā ieklausīties, kam sākot. Pats jā, jā, kaut kam nepiekrīt un tā tālāk. Tieši precīzi, jā, tas ir tas mans komentārs, ka jau tūlītās bija tāds sajūt, kad valdības sēdes laikā jau Twitterī parādījās kaut kādi ieraksti, jā, kur viņi savā starpā sāk nu, sabotēt viens otru lēmumu. Nu, un tā tālāk, un līdz ar to tā ir tā, tas ir tas brīdis, kad sāk arī sabiedrība ieskatīties, kas tad īsti notiek. Un tas ir tas brīdis, kad sākās šie te alternatīvie viedokļi. Tas ir, ja pie kuras krīzes situācijas šis ir tas brīdis, kad nāk šie citi alternatīvie viedokļi ārā, un cilvēki sāk arvien vairāk viņiem pieslēties, jo nav, cilvēki saprot, ka nav jau tā viena vienotā tāda 100% viedokļa un tādas vieglas atbildes tajā visā situācijā. Man liekas, pat tagad, kaut gan, nu, tā mēs varam uzskatīt, ka tagad jau, nu, daudz vairāk vienotību, nu, vismaz jau tik asi viens pret otru to neiestājās, ja, ka tu koalīcija palika tas četras partijas, varbūt šajā ziņā tas situācija uzlabojas, bet no otras puses tie signāli, kas nāk, nu, viņi nav tādi, nu, ar vienu domu, nevar saprast, ko tu valdība vēlas. Nu, pieņemsim, ja mēs runājam par pēdējām dienām, nu, pieņemsim, ministra prezidenta teica, nu, ja būs tie
simts gadījumus, simts tūkstošiem, tu kumulatīvais efekts, tas saucamais, nu, tad būs ierobežojumi, ja? Nu, otrs ministrs teica, nu, jā, būs kaut kāds stingri ierobežojumi, bet neviens līdz galam, jeb skaidri nepateica, jā, bet tas atteiksies, nu, pieņemsim uz nevakcinētiem, ja? Jeb uz tiem, kam nav ne vakcinas, ne testa, kas nav paslimojuši un tā tālāk. Un līdz ar to uzreiz, protams, ka rodas visādas baumas, kā to būs un preši kam tad mums vajadzēja vakcinēties, ja vienalga būs kaut kāds lockdowns. Ja? Vajadzēja, man liekas, ja tu kaut ko pasaka A, tad vajadzēja uzreiz pateikt B un teikt, ne, būs tāda un tāda ierobežojuma, nevis kaut kādu intrigu visu laiku to uzturēt. Ja? Nu, tas jau nav kaut kas detektīvs, ja? Tas ir valdības dāvs. Nu, varbūt es kļūdos, ja? Bet nu, no malas tā izskatas, nu, nu, vai viņi paši līdz galam nezin, kādi būs ierobežojumi, ko darīt ar to ekonomiku, jo skaidrs, ka, nu, ka mēs neesam ne Vācija, ne ASV, mēs nevaram tik ilgu laiku turēt šo mazu ekonomiku svērtu, vai ne? Taisnība. Un trešais ministrs pasaka, ka kā ekonomika ir stabila un nekāda ekonomika pat pie trešā veļa netiks apstādināta, ja? Kas vakar parādījās arī informācija. Tas, ko mēs šobrīd varam darīt, ir ļoti pacietīgi komunicēt ar visu sabiedrību. Jo jāsaprot, ir, ka mūsu mērķa auditorija nav tikai cilvēki, kuri ir pret vakcinēšanos. Mūsu mērķa auditorija ir cilvēki arī, kas ir vakcinējušies. Jo arī viņi grib redzēt, ka vakcīnas ir drošas, ka ja būs nepieciešama revakcinācija, ka viņam tajā ir jāpiedalās, lai nav tā, ka arī no šīs grupas vēl kāda atdalās nost un vēl, nu, vēl ir kaut kāda alternatīvie viedokļi. Un mani kolēģi jau, tie, kas organizē valdības komunikāciju un publiskajā vidē, viņi jau principā, es vispār viņus neapskaušu, sāksim ar to, viņiem cepura nos, tas, ko viņi ir izdējuši, bet tas, ko viņi nevar... Uzreiz pateikt, tas ir pareizi. Jā, vai tas nav pareizi, un plus tu nekad nevari, ja ministrs pats nesaprot, ka viņš nedrīkst publiskajā vidē radīt šo jēzgu, nu, sabotēt paši savus lēmumus, kas ir jocīgi pēc definīcijas piekritīsiet, ja, ka mēs pieņemam ministra kabinets pieņem lēmumus un pēc tam Twitterī sākam sabotēt pašu savus lēmumus. Protams, ka sabiedrība tajā brīdī sāks uztvert to visu nenopietni un tagad ir tas kritiskais punkts, ka pat neklausās. Ja? Jo man pat ir tāds piemērs par šo te bērnu testēšanu skolā, kas tagad būs, ka es vienā tādā sabiedrības grupā par to runāju, jā, man arī bērns ir maziņš, viņš arī tiks testēts, jo vecākais ir vakcinēts. Jā. Un tad viens no vecākajiem tajā brīdī saka, kas tiks darīts, man nekā, vispār skola, man vispār nekāda informācija par to nav. Un tajā brīdī liekas, par to mēs runājam mūsu valstī pēdējās divas nedēļas, visi informatīvā telpa ir pilna ar šo informāciju. Bet tas jau nav tāpēc, ka cilvēks būtu slikts vai viņam neinteresē, bet vienkārši ir šobrīd cilvēki, mēs arī esam dzirdējuši to, ka es vairs Facebooku nevaru vaļā, jo tur ir pilns ar šiem te viens pār, viens pret un viens otram tur brūka virsū. Es mēdīs vairs neklausos, jo tāpēc, ka vienkārši ir apnicis par to Covidu klausīties un tā tālā. Šobrīd, jā, es nedomāju, ka šobrīd mēs esam vēl tajā punktā, kad mēs sāksim tīri komunikācijas ziņā ķeproties ārā no šīs situācijas. Mēs vēl kādu brīdi būsim tajā kritiskajā punktā, jo patiesībā jau nekas vēl nav beidzies. Bet tas, ko mēs varam darīt un jau dara, manuprāt, par maz, bet tā kā tur ir jautājums, protams, par valsts budžetu, par iespējām līdzekļiem, kas tiek ieguldīti. Šīs te kampaņas, informatīvās reklāmas, sarunas, ārstu viedokļi un tā, tas ir viss, ko mēs šobrīd varam darīt. Ja? Mēs nevaram cilvēkiem piespiest viņiem demokrātiskā iekārtā, aizliegt viņiem neko neteikt un nerunāt, jo tas arī īsti nav pareizi. Tas arī mūsu valdībām, vispār mūsu valstī parāda, un ne tikai tā situācija, kas ir pie mums, bet ko domā sabiedrība. Kur ir tie mūsu vājie punkti, kur mēs nekomunicējam, viņi ir jānosēdz tajā brīdī, ja, lai šie alternatīvie komunikātori vai manipulātori vienkārši netiktu klāt šiem cilvēkiem, ja, un tā tālāk. Bet tas nav vienkārši. Tas ir vienkārši man atnākt šeit un izstāstīt, ja, bet tas nav vienkārši, un tas ir neskaitām piemēru no dažādām pasaules valstīm, kur arī komunikātori, augām dienām 7.24 ir iekšā tajā pēta mērķa auditorijas, ko darīt, kur komunicēt, kur kāda informācija, jo redz, tā atšķirība no tās oficiālās komunikācijas, no valdības komunikācijas ir tajā, ka nevar emocionāli komunicēt. Ja? Nu, tur ir jābūt pārbaudītiem faktiem, skaitļiem, datiem. Mēs nevaram vairs atļauties kaut ko nokomunicēt, pēc tam nē, tā kā jā, tā kā akal, mēs šo vairs nevaram. Daudz nezinām, un jā. Es sapatu tos komunikātorus, kam vajadzētu te vispār, nu es nezinu, mācīt, jeb iestāstīt tiem
tiem ārstiem, kas kaut ko stāsta publiski, ja, ka nu, vajag uzmanīties no kaut kādiem apgalvojumiem. Nu, pieņemsim, piemēram, kāda laika bija tāds viedoklis medikiem, ka tie, kas vakcinēti, viņi nevar saslimt. Ja. Mm-hmm. Un, pie tam, cik es pēc tam nonācu pie secinājuma, ka var, bet nu, vieglāk. Jā. Un, protams, ka tas visi tie pretinieki izmanto un teica, nu, jūs apgalvojat gandrīz, ka nu, 100% nevar inficēties un tālāk nodot. Tagad mēs jau zinām, un tas ir pierādīts, ka var, diemžēl, saslimt, bet nu, vieglo formu un arī var inficēt citu cilvēku. Jā. Tā ka tas arī, es sapratu, tas grūtības arī komunikācijas specialistiem, jo viņi nevar teiksim, uzreiz pateikt, tas melns vai balts, jā, viņam vajag, nu, teiksim, tā domāt, ko, uz priekšu, kas tālāk būs, jā, bet, jā, mēs runājam par tiem protestiem, kas bija nesen, jā, nu, kā iegans, kā formāls iegans bija izmantots šis likumprojekts par obligātu vakcināciju, jā, un ja tu sāki analizēt šo likumprojektu, tu sanāk, ka tas obligātums ir tikai pret, nu, medikiem un sociālām darbniekiem, jā, nu, no vienas puses tas izskan logiski, bet no otras puses vai vajadzēt patiešām kaut kādu speciālu likumu projektu veidot, ja, vai mediki, nu, kas strādā dienu ar slimiem cilvēkiem un sociāli darbnieki, kas apkalpo tos vecus un ļoti slimus cilvēkus, vai viņi paši nesaprot, ka tas, kas, tas jādara, tas speciālu likumu projektu jāveido, tagad jau divas nedēļas viņu mēģina ar tiem visiem simtiem labojumiem kaut ko veikt, viss publiski notiek, nevar saprast vienu, teiksim, labojumu otru, vai vajadzē visu par šo epopēju dēļ tiem medikiem un sociālām darbniekiem, ja? Un redz, tas, kas ir, kas ir kā šobrīd izveidojies, ka akal, tā kā jūs jau teicāt, ja, ka, ja iedziļinās tajā likumprojektā, ja, tad tas attiecās uz kaut kā ļoti konkrētu grupu, vispār sabiedrības grupu, bet ko izmantoja šie te neformālie līderi, viņi šo pavērs, ja, ka tagad jūs visus piespiedīs savakcinēties, ja, tad pieņems likumu un jūs visus piespiedīs savakcinēties, tā tālāk. Bet tur arī iedzīvotāji ļoti daudz arī tos protestos, kurus intervēja, viņi arī teica par to, ka viņi nav pret vakcināciju, viņi ir pret obligāto vakcināciju. Un var arī saprast, man arī ir paziņa lokā cilvēki, kuri tiešām apzinātu šobrīd pārbauda veselību, lai saprastu, vai viņi drīkst vakcinēties vai nedrīkst vakcinēties. Un tur ir loģisks arguments. Un nedrīkst ignorēt arī tādu sabiedrības grupu. Līdz ar to... Nu, ir jābūt, jā, maksimāli uzmanīgiem, jā, kas tiek publiskajā telpā, un atkal par to likuma projektu, tur atkal ir skaidrošanas process, nepārtrauktais skaidrošanas process, jā. Līdz ar to, bet tas, kad cilvēki iet ielās un izsaka savu viedoklī, nu, manuprāt, demokrātiskā iekārtā tas īsti nav slikti, tas tikai parāda, kur ir mūsu, kā lai pasaka, nu tā vulgāri izskatoties caurumu komunikācijā, caurumi skaidrojumos, caurumi vēršanās pret pie sabiedrības par kaut kādu viedokli un tā tālāk, jo cilvēki vienmēr nostājas par to, ko viņi nesaprot, kas viņiem ir sveši, jā, tas tā ir pirmā reakcija, un tāpēc jau tie komunikātori ir vispār radīti, lai skaidrot, jā, viens pieņem lēmumu, otrs skaidrot tiem iedzīvotājiem, bet ja tu pieņem lēmumu un pats sāc sabotēt viņu, tad loģiski es varu skaidrot vai neskaidrot tam cilvēkam, ja, tur viņš jau mani vairāk nedzirdēs, ja, viņš redzēs to, kas notiek tur augšā, ja, un tā tālāk. Un līdz ar to, un to arī parāda visi, protams, uzticības rādījumi un tā tālāk, un to parādīja arī būtībā arī pašvaldību vēlēšana rezultāti, ka cilvēki ir noguruši, pārguruši, ir apātīgi uz daudz ko iestājas, un ne, viņi vienkārši neiet uz vēlēšanām, un man nesen uzdeva arī jautājumu par to, kā man šķiet, kā būs Saeimas vēlēšanās. Nu, manuprāt, būs diezgan līdzīgi, bet kur ir tā traģika tajā visā, ka ja mēs neejam uz tām vēlēšanām, mēs atkal ļaujam šiem neformāliem līderiem ienākt iekšā, ja? Jo savukārt viņu šī grupa, kas ir ļoti pārliecināta un seko viņiem, viņi ies uz vēlēšanām. Bet no tas puses, man liekas, ka vārai arī jāieklausas tos protestētājus, jo tas, protams, ka tas ļoti viegls ceļš un vienkārši pateikt, nu, redziet, nu, tu jau tas gubzemā, jeb šo esi atbalstītāji, jā, viņi jau tu, ai, neņemsim vērā. Jā, bet nu, tie ir mūsu iedzīvotāji. Jā, es domāju, ka tas pirmkārt mūsu iedzīvotāji, otrkārt, nu, neko nav teikts, neko nav garantēts, ka, tie, ka viņi nobalsos, pieņemsim par gobzumu, jeb šo esi. Varbūt viņi vispār nebalsos, varbūt patiešām viņi atnāca dēļ protesta, viņam kaut kas nepatīk, un varbūt viņi vispār neies uz vēlēšanu, vai nevar uzreiz tā
Nu, šķiet, un pati, nu tas ir viņu atbalstītāji, tos mēs neņemsim vērā. Jā, nu mums ļoti jāpievērš uzmanību tam, ka mūsu tauta ir izgājusi ielās, jo kāds ļoti, ļoti, ļoti daudz gadus atpakaļ negrib samalot nekur, nekad tas bija, bet bija pētījums par to, par visām Eiropas Savienības valstīm, par tautu vispār, iespēja, ka viņas iziet ielās protestēt. Mēs redzam, ka Grieķijā karštesenīgi, ja viņam kaut ko mēģina nodokļu mani, viņi ir nākamajā dienā ielās. Ja? Un bija Latvijas tauta bija viena no zemākajām, ja es nemaldos tajā topā, tad viszemākā tā iespējamība, ka mēs varētu iziet ielās un protestēt, ka mēs principā pieņemam valdības lēmumus, pieņemam normatīvos aktus, un mēs nu, vienkārši dzīvojam tā kā tas ir, un varbūt esam kaut ko neapmierināti, bet mūsu tā mentalitāte nav tā, kas nāks un uz to uz āras prāks. Ja. Tāpēc viens šis ir tāds liels signāls, ka labi, vienalga, kas to organizē un kas ir vainīgs pie tā un tā tālāk, bet tas ir mums signāls, ja, kad, un man liekas, ka tas ir tas brīdis, kad nu, arī man šķiet, es pirms arī saprotu, ka sēžot ārtā studijā ir viegli to apgalvot, ka tajā brīdī prasījās, ka tomēr pie tautas kāds iznāktu parunāt ar viņiem ārā, ja, un tā situācija, es saprotu, ka tas nav vienkārši, jo krīzes situācijā pirmā reakcija ir paslēpties, ja, tad kad nāk mēdī, nāk mēģa auditorijas virsū, vienmēr ir vainīgai pusē vai iesaistītajai pusē, pareizāk tā sakot, ir tas pirmā reakcija ir paslēpties, nu, tāpēc, kad mums būs jāskaidra mediju priekšā, cilvēku priekšā un to cilvēku nebija maz tur, ja. Tomēr tā arī negribas varbūt uz vienu cilvēku visu novilkt, man liekas, ka arī prezidents, nu, man liekas, ka nu, viņš nezināja, ko darīt. Skaidrs, ka visiem nav viegli, jā, bet nu, man liekas, ka nu, prezidents arī nezināja, ko teikt tautai, jā, varbūt, viņš kādu laiku vispār pazūdis, jā, no sabiedrības, jā. Varbūt, bet tas, kas mums ir šobrīd jāizdara, mums ir jāmazina tā plaisa, kas šobrīd ir izveidojusies, tā lēmēja varu un izpildu varu arī dzen kaut kur pa vidu tam visam un mūsu iedzīvotājiem. Un tas nebūs vienkārši, tas ir sarežģīti, tas ir laikietilpīgi, tas ir noteikti pilns ar stresu šis darbs, un ir šī plaisa jāmazina un jāsavāk atpakaļ, jo mums ir jāsaprot, ka kādu dienu tas Covid šādā vai tādā veidā beigsies. Jautājums viņš paliks tikai kādā apjomā, ka mums tas jau vairāk netraucē, un mēs varam dzīvot normāli dzīvot tālāk, bet tie cilvēki un tā mūsu vietējā kopiena, tā paliks, ja, un mums tālāk ar šiem cilvēkiem būs jāstrādā. Un tas, ko gribās, lai cilvēki tomēr, tie, kā tas ir Skandināvijas valstīs, ka viņi ir ļoti lojāli valdībai, valsts pārvaldē, ja, un ka viņi tiešām ļoti uzticās. Ja. Nu, tur mēs tikai no Skandināviem pieņemsim no Norvēģiem, kur ir vienkārši mega procents augsts, cik uzticās valdības lēmumiem, valdības darbam, valsts pārvaldē, pašvaldībām, ja, arī kas nav mazsvarīgi un tā tālāk, jo arī pašvaldībām šajā visā putrā ir milzīga nozīme un tā tālāk. Ja. Tas nebūs vienkārši, bet jo mēs ātrāk to pieņemsim, jo mēs ātrāk to sāksim darīt arī ar milzīgu to apziņu, kad ja es iziešu arī pie tās tautas, protams, ka es dabūšu negācijas, jā, protams, ka es dabūšu, bet varbūt tas bija tas, ko cilvēki arī gaidīja, un varbūt, ka lielākā daļa nemaz negāja tur gānīt valdību, bet pārstāvēt savu viedokli, un ja kāds ar viņiem parunātu tajā brīdī, tad varbūt arī veidotos tas dialogs, un, protams, ka būtu bļaušana, būtu negācijas un tā tālāk, bet mums tam visam ir jāstāv pāri, mums tam ir jāstāv pāri, jo... Mēs jau saprotam, ka jau zināms procents cilvēku, kas vispār, nu, vienmēr ir kaut ko neatmierinās. Jā, viņš vienmēr ir bijis. Jā, viņš vienmēr ir bijis. Tikai šajā gadījumā tā problēma ir tajā, ka mums ir jārunā ar šo sabiedrības grupu, jo ir runa par vispār pasaules cilvēku veselību un dzīvībām kā tādām, ja, un līdz ar to... Te ir, vairs nav vieta vienkārši kaut kādam subjektīvam viedoklim, man tas nepatīk un es tāpēc nedarīšu, ne, tur ir arī iedzīvotājiem pašiem jāizvērtē. Tie riski gan pret sevi, labi, mēs varbūt pret sevi citreiz izturamies pavieši pret veselību un tā tālāk, bet mums ir jāpieņem, ka mums ir līdz cilvēki blakus,
ja, kuri var ciest no mūsu darbības vai bezdarbības. Ja, nu tā. Es sapratu, ka komunikācijas specialisti jau nepieņem politiku vietu kaut kādu lēmumu, ja viņi var kaut ko ieteikt, kaut kādu padomu iedot. Ja, bet varbūt nav pienācis laiks, nu, vispār arī valdība, es nezinu, saimā apzināties, ka nu, Covid nu, tik ātri nepazudīs. Diemžēl, ja, ne septembrī, ne oktobrī, varbūt tas viss. Vēl velksies kaut pusgadu, varbūt gadu, varbūt vairāk, ja. Varbūt jāpieņem kaut kādu koncepciju arī komunikāciju ziņā par sadzīvošanu kopā ar to vīrusu, jo tu nevar, mēs jau redzam, nu, cik tu var vispār taisīt cieto biznesu un visu laiku uzturēt ar dotācijām un tā tālāk. Nu, mēs jau naudu nedrukājam, mēs jau redzam, kāda mums dramatiski augtas valsts parāds jau, vairāk nekā 50% no IKP, nu, cik ilgi mēs varam tā rīkoties, ja? Varbūt patiešām jāizstrādā kaut kāda koncepcija, kas atdzīvot ar to virusu, neslēdzot ekonomiku vispār ciet, ja? Noteikti, jo krīžu situācijā, nu, vispār šobrīd mūsdienu pasaulē, vispār vairs bez stratēģijas, bez ilgtermiņa domāšanas vairs nevar iztikt. Ja, nevienā nozarē, nevienā sfērā. Daudzas soļas uz priekšu. Agrāk mēs par ilgtermiņu uzskatījām 5 gadus, tad tagad ilgtermiņš jau ir daudz vairāk. Ja. Protams, tas ir atkarīgs no nozars, no specifikas, no apjoma, ja, vai tas skar tikai Latviju, vai tas skar Eiropu, vai pasauli un tā tālāk. Līdz ar to arī šobrīd ir jābūt... gataviem to darīt, bet tā lielākā problēma jau ir tajā, ka jebkura stratēģija prasa izpēti. Tas ir laiks, tas nav tik vienkārši. Un arī šobrīd arī par visu komunikāciju runājot un tā tālāk, tie komunikātori jau arī šobrīd pēta, kas notiek, kā tā sabiedrība reaģē uz kaut kādiem ziņojumiem, vēstījumiem un tā tālāk, kas strādā, kas nestrādā vairāk un tā tālāk. Un tikai tad, kad tu esi izpētījis to parametru, tikai tad tu vari veidot stratēģiju, jo ja neviena stratēģija nestrādās, ja akal es šeit sežot pie galda izdomāšu, nu, ka šitas varētu forši strādāt, nu, tā nekad nebūs, jā. Ir cevišķi mūsdienu pasaulē, nē, tur, kur cilvēki ir ļoti prasīgi, acīgi, redzīgi, ar viedokli, ar nostāju un tā tālāk, jā, tā kā, tas ir milzīgs darbs, bet es domāju, ka tas viss ir izdarāms. Nu, un bez tās stratēģijas nu, vairs mēs nevaram mūsdienu pasaulē iztikt nekur. Bet nobeigumu par jūsu pieredzi, ka mācības spēkam, nu, tūlīt sāksies septembris, protams, ka, cik es sapratu, tomēr lekcijas būs vismaz sākuma klātiena. Nav bail? Tāds negaidīts varbūt jautājums, jo ir pierasts gandrīz gadu, jā, ir nostrādāts, cik es apatavu pārsvaru atalināti, jā. Kaut kas mainīsies, varbūt patiešām tagad jau bez atalinātas mācīšanas jau neiztikt, varbūt tas ir mācību sastāvdaļa jau. Es domāju, ka tā vispār ir mūsu tagadas un nākotnes cilvēcis jau pamat postulāts. Es domāju, tas online režīms paliks, tiešais režīms paliks, un manuprāt, ka tur ir mega daudz plusi tam. Jā, mēs arī savu studiju šobrīd uzsāksim hibrīdu variantā, tad gan klātienē, gan attālināti. Kas ir labā ziņa, ka piņemsim mūsu pirmā kursa studenti, kuri tā arī turību īsti nepaspēja iepazīt, jā, augstskolu, jo viņi bija attālināti lielākoties, ka viņi ir ārkārtīgi priecīgi, ka viņi tiks, un tā ir tā pozitīvā ziņa, ka viņi beidzot tiks visi kopā un ka viņi, beidzot cilvēks ierās. Sociālais kontakts ir ļoti svarīgs. Nenormāli, jā. Mēs agrāk nemaz neapzināmies, cik ļoti cilvēkiem to vajag. Un atkal, jā, protams, ir kaut kāda sabiedrības daļa, kurai ļoti labi šis patīk, un viņi ļoti labi turpinās arī dzīvot šajā situācijā. Jā. Tāpat kā skolāni, kur ir izvēlējušies pāriet attālinātāji, lai nebūtu jātestējās vai jāvakcinējās. Un tur arī respekts pret to lēmumu, jā, jo tas ir, nu, katra paša lēmums, bet tas priecē, ka pirmkārtām es esmu noilgojusies pret studentiem, un man liekas, ka es viņus satikšu septembrī, es viņus visus, ja varētu samīļošu un sačubināšu un visu jau beidzot dzīvi cilvēki, jā, jo tā spriedze, kas bija strādājot tiešsaistē šī nepārtrauktā komunikācija ar datoriem, ar to, ko mēs jūtām arī no studentiem, ka ja studentam kaut kāda spriedze rodas, viņam nav ar ko viņu izrunāt. Ja? Un tad bieži tādas negācijas nāca ārā, kur likās, ka tur jau īsti nav problēma, par ko tas students tā kā sakraņķējās. Ja? Bet redzat, ka mēs esam visi kopā, mums ir iespēja izrunāt. Uzreiz momentāli to emociju nolikt nost un nu, vienkārši izdzēst, viņas nav vairāk. Mēs pat ļoti iedomāties, kā var, nu, pieņemsim, varbūt teoretiski tagad var, nu, pieņemsim, iziet šo, nu, bakalāra kursu 3-4 gadus vispār, un, nu, nokārtot eksāmenus un, es nezinu, aizstāvēt to bakalāra grādu, to diplomu,
un saņem diplomu vispār neredzot šo universitāti. Un tas man liekas, ka kaut kas neiedomājams, varbūt arī ar laiku tas būs vispār, bet man liekas, ka tas ir slikti, vai ne? Kad cilvēks mācas un neredz savu universitāti. Grūti pateikt, kā kurā situācijā, jo pieņemsim maģistri, kuri jau ir visi pieauguši cilvēki profesionāli, viņi ārkārtīgi bija priecīgi. Ja, viņi var pat sēžot. Viņi strādā, viņiem nebija jābrauc uz augstskolu, viņiem nebija jātērē laiks, viņi ārkārtīgi novērtē to. Jā, protams, pietrūkst šīs cilvēciskās kontakta, arī maģistri teica, nu, ka pietrūkst izlaiduma, bet mēs uztaisījām izlaidumu tiklīdz valdība atļāvuši, nu, atcel šos ierobežojumus, un tā kā arī tur, nu, un varēja redzēt, cik cilvēki ir tiešām sailgojušies, ka nu, tā uzvedība, nu, viņi ir pilnīgi apgaroti, ka viņi ir tikušies klātienā un tā tālāk. Bet kopumā es neuzskatu, ka tas ir slikti, jo tas mums dod iespēju, pieņemsim, mums turība arī piedāvā dubultā diplomu programmu, tad var studēt gan pie mums, gan noteikti posmu pie mums noteikti mūsu partneru augstskolās ārvalstīs un iegūt divas diplomas reizē. Un tas atkal dod iespēju, pieņemsim, cilvēkiem, kuri finansiāli nevar atļauties aizlidot un dzīvot citā, nu, citā valstī, ja, tas ir tāds lielisks risinājums, atkal, ja, nu tā, ir atkal studenti, kuri ir pat pandēmijas laikā aizlidoja Erasmus apmaiņas programmā, izbaudīja visus bonusus, ja, kas ir un ir ārkārtīgi gandarīti. Man pat ir tāds, nu kā lai pasaka, laikam jau kurios nevar teikt gadījums, ka students aizbrauc uz Portugāli, viss ir kārtībā, izmācās visu semestri un nesaslim un atbrauc uz Latviju un saslim ar Covid. Ja. Nu, tā kā viss to šeit, plus šeit uzvies, saslim. Jā. Nu tā, līdz ar to. Tāpēc tur ir gan plusi, gan mīnusi jautājums, ka mums ir kaut kādā tādā saprātīgā robežā jāmāk nākotnē to noturēt šo te cilvēcisko kontaktu un šo nu, jāmēģina salikt kopā, lai tas viss paliek veselīgi, pareizi, proporcionāli. Jā, lai nav tā, ka mēs tiešām esam aizgājuši tajā tiešsaistes vidē un jau vairs nemākam normāli nu, neko nu, cilvēciski savā starpā jāvēs komunicēt un tā. Bet priecēja, ka lielākā daļa studenti ļoti priecājas par to, ka atsāksies klātienes studijas. Tie studenti ārvalsti, kas tā arī neatbrauc pirmajā studiju gadā un visu to studiju gadu pavadīja tiešsaistē mācoties pie mums, viņi ir ārkārtīgi vispār uzsatraukti, jo pirmkārt viņi beidzot atbrauks uz Latviju, beidzot viņi ieraudzīs augstskolu, kurā viņi ir gadu jau nostudējuši un beidzot viņi satiks klātienē savus kursu biedrus, jā, nu tā. Līdz ar to, jā, tam ir savu pusi, savu mīnus, arī šī iespēja piedalīties dažādās starptautiskās konferencēs tieši saistē un tā tālāk, bet tam visam ir jābūt sabalansētam, lai nav atkal kaut kādas galējības gan biznesa vidē, gan izglītības vidē un tā tālāk. Tā kā mēs pusotru divus gadus nu, būsim nodzīvojuši visu pasauli tādos mega izaicinājumos, jā, un tāpēc ir grūti kādam kaut ko pārmest, par komunikāciju vai nē, mēs dzīvojam, mēs mācamies un daram, cik varam, un, bet, protams, kad vēl ir kur augt. Jā, paldies, Jāna Vunku. Jā, paldies, lai visiem veselība. Tas ir galvenais. Jā, paldies. Jūs klausāties Radio Baltkoma.